Re! Viss ēters ir te! Nīcas šobrīd sāk gatavoties brīdim, kad Covid pacientu skaits atkal sāks būtiski palielināties. Medicīnas iestādes arī satrauktas par finansējumu no valsts. Pirmkārt, nav informācijas par turpmāko un nav arī samaksāta solītā nauda par iepriekš paveikto. Daudzas reģionālās slimnīcas RTV atzīst. Pagaidām veselības iestādēs viss ir mierīgi, bet redzot statistiku jau sāk apzināt savu rīcību pandēmijas nākamajam vilnim. Mums 260 gultas ir brīvas, ja? Bet atkal mēs tagad aizpildām tas papildus gultas, kas ir atbrīvojušās ar cita veida pakalpojumu, jo lai cilvēkiem būtu darbs un lai viņi nesēdētu, ka teiksim, nenoslogoti, mēs tagad atvērām aprūpes gultas. Daugavpilī arī veiktas aplēses, cik izmaksājusi Covida pacientu ārstēšana šogad. Tikai par šo pusgadu, jā, pusgads jau pagāja, mēs varam droši minēt 3,5 miljonus. Tas kopā ar virsstundām, kopā ar ļoti dārgiem reagentiem pacientu testēšanai, kopā ar cilvēku resursiem, jau nerunājot par aizsāktu līdzekļu iegādi. Balvu Gulbenes slimnīcā Covid nodeļa šobrīd ir slēgta, bet to ir gatavi atjaunot dažu dienu laikā. Tur būšot iespējams uzreiz izguldīt tikai 15 Covida pacientus. Mēs esam gatavi jautam Covid vilnim, jo nodaļa Covid, tad, kad mēs viņu aizslēdzām uz šo tā noscīti mierīgo periodu, viss palika, tā kā teikt, iesaldēts. Jā, viss aprīkojums, visas gultas. Arī Rēzeknes slimnīca RTV saka, pandēmijas laiks devis pieredzi, kas tiks izmantota arī turpmāk. Ir izstrādātas vadlīnijas. Ārstēšanas metodika ir daudz skaidrāka, saprotamāka, darbinieki sagatavoti un arī pacienti zinošāki. Cik izmaksājusi Covida pacientu ārstēšana šogad, Balvu Gulbenes slimnīca un arī Rēzeknē neatklāja, neesot apkopoti dati. Tiesa, te jāatzīmē, ka dažas aptaujātās slimnīcas baidās atklāti kritizēt veselības ministriju, lai nebūtu nekādu negatīvu seku. Taču lielākais satraukums slimnīcās ir par naudas apriti. Nav tāda slimnīcas, kurai nebūtu ministrie parādā, jo atkal minimālais, ko arī atklāti pasaka ministrie, viņam tas apmaksās bremzējas 3-4 mēnešu laikā, ja, no attiecīgi faktiskam izmaksam, kas radās slimnīcām. Jau nerunāju par to, ka iespējams, kāds skaļāk kliets tam atrāk dot. Cik es zinu, tā maksāšanas kārtība ir bijusi diezgan kūtra, lēna. Ja, mums ir bijis jāiegulda atverot šīs nodaļas sākotnēji daudz savu resursu, lai vispār to atvērtu un varētu strādāt. Arī slimnīcu biedrībā pauš raizes par finansējumu medicīnas iestādēm. Tā jau esot slikta, ierasta prakse. Nesamaksāt laicīgi naudu un īsti nezināt, kad tā būs. Vēl joprojām norēķini vēl pat ir tā, kad par iepriekšējo periodu nav pabeigti. Slimnīcas apzinās to, ka būs šis te nākošais vilns, un viņas ir gatavas pacientu uzņemšanai. Bet patreizējā brīdī ir tā, ka valsts nav gatava finansēt šo te papildus pacienta ārstēšanu. Veselības ministri uz RTV jautājumu par naudas apmaksas kavēšanos atbild. Visi reikini tiks apmaksāti. Tiek solīti arī papildu līdzekļi mediķu algām. Ārstniecības iestādēm izdevumi tiek sākti pēc fakta, balstoties uz iesniegtajiem rēķiniem. Tas notiek ar zināmu laika nobīdi, bet visi izdevumi tiek apmaksāti. Rīt valdība skatīs lēmumu par papildu naudas piešķiršanu slimnīcām, kā arī skatīs ziņojumu par iespējamiem Covida norises scenārijiem rudenī, un būs arī aprēķini par nepieciešamo finansējumu ārstēšanai. Tēnis Bikovskis, Vidzemes televīzija.